Re, viss ēters ir te! Bet Krievijas sāktā kara pret Ukrainu pirmajās dienās vairāki tūkstoši Latvijas mājsaimniecība pauda gatavību uzņemt Ukrainas bēgļus. Taču tagad šī aktivitāte ir apsīkusi un galvenās rūpes par bēgļu izmitināšanu jāuzņemas pašvaldībām, kur iespējas drīzumā tikšot izsmeltas. Vairāk ziņas stāstīja Girds Svirbulis. Patvērumu Latvijā raduši vairāk nekā 6300 Ukrainas kara bēgļu. Daļai šeit ir radi vai draugi vai pat savus mājokļus, kur palikt. Taču lielākā daļa, jeb aptuveni 5100 cilvēku izmitināti Latvijas pašvaldību piedāvātajās platībās. Visvairāk Rīgā un citās lielajās pilsētās, kas šim nolūkam atvēl, piemēram, dienesta viesnīcas. Brīvo telpu kļūst arvien mazāk, bet bēgļu plūsma neapsīkst. Jāatzīst, ka pilnīgi visās pilsētās lielākajā daļā šī kapacitāte tuvojas maksimumam jau šobrīd. Un mūsu ieskatā būtu jāsāk domāt, kā jau šobrīd iekārtot tās telpas, kuras šādos krīzes momentos, piemēram, skolu zāles, iekārtot, lai arī tur varētu izmitināt bēgļus. Jo jābūt reāliem, šobrīd, ja šīs kapacitāte dubultosies, atbraukušo bēgļu skaits, kas ir ļoti iespējams, Dievs dod, lai tas tā nenotiktu, bet ja tas notiek tā, tad mums jābūt gataviem, lai cilvēki nav jāizguldu uz dēļu grīdām. Piemēram, Valmieras novads uzņēmis aptuveni 330 bēgļus, no kuriem vairāk nekā 200 izmitināti pašvaldības dienesta viesnīcās. Kara pirmajās dienās daudz iedzīvotāji pieteicās bez maksas uzņemt pie sevis bēgļus. Taču, kad nonāk līdz reālai darīšanai, entuziasms noplicis. Sākotnējās, tas, ka visi bija gatavi palīdzēt, tas kaut kā noplok tā eforija, un tomēr rodas izdevumu uz tā visu fonu. Šodien Lielo pilsētu pārstāvi pārunāja situāciju ar iekšlietu ministri Mariju Golubevu. Viņa informēja, valdībā pašlaik to priekšlikums bēgļiem kompensēt privāto dzīvokļu īres izdevumus. Pie tā ir uzdots strādāt, ekonomikas ministrijai ir uzdots skaidrot, vai pašvaldības un kāda veida pašvaldības var izmantot viņiem pieejamo finansējumu pirmajiem trīs mēnešiem, lai samaksātu par privātu dzīvokļu īri. Risinājums, es ceru, ka būs līdz pirmdienai. Taču ministra prognozē, ka ar to vien nepietiks, lai izmitinātu visus patvērumu meklētājus. Tādēļ sākts apzināt valsts un pašvaldību telpas, ko varētu piemērot cilvēku izmitināšanai. Girds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.